kas ir Kristaps Porziņģis, zina visi šodien uzrunātie. Un ne tikai zina, bet uzskata par labāko. Manās acīs viņš ir labākais Latvijas basketbolists vispār. Iespaido visus, ka tā kā viss ir iespējams arī no tādas mazas valsts. Vai par basketbolu tiek runāts? Jā, ļoti bieži mums klasē visu, var teikt, basketbolu skatās, novēro, paši cenšas atkārtot daudz ko. Tikmēr citā basketbola laukumā, kur visiem apavi jau izmirkuši, saka, ka mērķi ir līdzīgi – NBA un Latvijas izlase. Porziņģis tam kā paraugs. Kāds ir tavs mērķis? Tik tā Latvijas izlase pagaidām no bērna. Kā tev sanāk? Nu, man liekas, ka labi. Es tiku pro nometnē un esmu komandas kapteina. Ko tu domā par Kristapu Porziņģi? Viņš ļoti garš un labs basketbolists. Es droši vien, ka nebūtu viņa vietā, jo 13 gados es 1,50 m. Man tāds sajūta to, ka pēc pāris gadiem es arī tur būšu. Zini, tā kā, ka ir kāds, kas uzvar no Latvijas, uzreiz liekas. Nē, nu es ļoti lepns par Latviju un par pašu Kristapu Porziņu. Prieks milzīgs. Prieks par viņa sasniegumiem. neko daudz nevar pateikt. Vai tas atspoguļojās te basketbola laukumos Rīgā? Es domāju, ka jaunatnē noteikti. Es domāju, ka jaunatnē varbūt noteikti kaut kādu motivācijas graudu. Tā teikt, censties mēģināt vairāk un mēģināt vairāk kaut ko sasniegt un ticēt, ka tā kā viņi var tikt līdz NBA. Un jā, arī tā būtu gredzena. Bet vai Porziņģa sniegums ir kā motivācija sākt spēlēt basketbolu, kā nu kuram? Vieni saka, ka jau tāpat ar iepriekš redzēto pietiek, lai ticētu sapnim par NBA. Dāvids Frenenfelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.